Ir 17. marts 2025. gads. Esam šeit, laiciņš ir šāds, diezgan augsts, cimdrokās. Un šodien es nolasīšu gudrības vārda 17. martā pirms 20 gadiem doto vēstījumu. Tātad gaismas skolotāja vēstījumu, gudrības vārds Tatjana Mikušina, 17. marts 2005. gads. Protiet saskatīt patiesības sakni. Es esmu Buda Gautama. Es esmu atkal atnācis. Laika nav daudz, un es gribu pateikt pašu būtiskāko. Lai jūs nemulsina vārdu ietērps, kurā ietverti mūsu vēstījumi. Vārdi ir kā patiesības apģērbs. Tieši tāpat kā lapas ir koku apģērbs. Pienāk rudens un lapas nokrīt, un pavasarī plauks no jauna. Tieši tāpat ir ar vārdiem. Patiesība ietērpjas vārdos, jūs priecājaties par šo patiesību, bet pienāk laiks, kad šie vārdi sakals līdzīgi rudens lapām, bet tikai tāpēc, lai jauna patiesība izpaustos kosmiskā cikla nākošajā etapā. Tāpēc nav jēgas piesaistīties vārdiem, kuros ietērpta patiesība. Protieties dažādām mācībām un reliģijas sistēmām pazīt vienīgo patiesību, bet nepiesaistieties vārdiem. Jūsu piesaistīšanās tai vai citai sistēmai atgādina pieķeršanos pagājušā gada lapām. Protiet saskatīt patiesības sakni. Pašlaik patiesība tiek dota caur šo sūtni, mēs nezinām, kas būs tālāk. Pārāk neprognozējami ir pasaule, kurā jūs dzīvojat. Tāpēc jums tiek dots virziens enerģijas magnēta veidā, kas turpmāk ļaus jums, vadoties pēc tiem, atrast patiesības graudiņus, kas izkaisītas dažādās mācībās un ticībās. Neaizmirstiet, ka patiesība ir viena, bet tās uztvere un interpretācija cilvēku apziņā ir dažāda, un to nosaka cilvēku attīstības līmenis. Tieši tāpat kā koki rudenī met lapas, jūs zaudējat savus fiziskos ķermeņus, bet tikai tādēļ, lai atkal atgrieztos šajā pasaulē, atkal piedzimtu un saņemtu jaunu ķermeni. Gudrs cilvēks, dzīvojot šajā dzīvē, domā par savu nākošo dzīvi. Čopīti. Čopīti, paimoņā lūdzu. Tā. Tātad domā par savu nākamo dzīvi. Viņš saprot, ka katra viņa izvēle, rīcība, darbība, doma, jūtas, veido viņa nākotni šajā dzīvē un nosaka nākošās dzīves apstākļus. Čopimiers. Jūsu attīstībai būs ļoti derīgi, ja jūs katrā savas dzīves brīdī padomāsiet par to, kā tas, ko jūs darāt, atsauksies uz jūsu nākošo dzīvi. Necentieties saņemt apbalvojumus par saviem labajiem darbiem šajā dzīvē. Tiecieties saņemt apbalvojumu nākošajā dzīvē. Tas ir minimālais uzdevums, kas ir jūsu priekšā. Tie no jums, kur apziņa ir vairāk paplašināta, saprot, ka jūs esat neatņemama Dieva sastāvdaļa, jūs veidojat Dieva ķermeni un tieši tāpat kā visas dzīvās būtnes uz zemes. Tāpēc apbalvojumu saņemšana jums vairs nav svarīga arī nākošajā dzīvē. Jūs redzat savu mērķi kā palīdzību visām dzīvajām būtnēm, tāpēc, ka jūs tajā pašā laikā esat katra no šīm dzīvajām būtnēm. Un esot vienotā organismā ar visu radību, jūs vairs nevarat apgalvot, ka šis orgāns vai organisma sistēma, pie kuras jūs piederat, ir pats galvenais. Ja sirds vai nieres jūsu organismā teiks, ka viņi ir paši galvenie un pelnījuši īpašu attieksmi pret sevi, tad tas atsauksies visā organismā. Viss organisms jutīsies slims. Un jūsu sevis atdalīšana no citām dzīvajām būtnēm visumā eksistē tikai jūsu apziņā, un tā ir raksturīga tikai pareizajām evolucionārās attīstības etapam. Un jo vairāk attīstīta ir cilvēka apziņa, jo mazāk pretrunu viņš saskata dažādās reliģijas sistēmās, jo lielāku vienotību viņš izjūt ar katru dzīvo būtni. Pamēģiniet meklēt pretrunas un slikto visā, kas ir jūsu apkārtnē. Tieši tā rīkojas tā sauktā egoistiskā uz sevi koncentrētā apziņa. Ar to pašu jūs pazemināsiet savas vibrācijas līdz tādai pakāpei, ka pievilksiet no apkārtējās pasaules vissliktākās izpausmes savā dzīvē. Jūs būsiet nelaimīgi, un cilvēki jūsu apkārtnē būs nelaimīgi. Ja tā padomā, tad lielākā daļa cilvēku rīkojas tieši tā. Viņi vispirms redz nepilnības, itin visā ap sevi, un tas ir dabiski. Viņu apziņa ir tik nepilnīga, ka viņi redz savā apkārtnē tikai nepilnības, tāpēc tādi cilvēki ir savu veidu nepilnību un ilūziju ģeneratori. Viņi ir gigantiski ilūziju radītāji, vienkārši nepilnīgi domu un jūtu, emociju un darbību rekordisti. Bet kaut kad tam ir jādara gals. Bet tā kā jūsu pasaulē darbojas brīvās gribas likums, tad tikai jūs paši varat vēlēties izmainīt šo situāciju. Tikai jūs paši varat mēģināt izmainīt sevi un savu attieksmi pret apkārtējo pasauli. Dzēnēt ārā no savas galvas un sirds visu, kas šķeļ visu, kas liek jums citus nosodīt, meklēt visur nepilnības un pretrunas. Dzeniet ārā no savas galvas vēlēšanos pastāvīgi meklēt ārpus sevis tos, kas jums traucē, no jūsu viedokļa raugoties. Tie var būt jūsu kaimiņi, citas pasaules uzskatu sistēmas pārstāvji, kritušie eņģeļi, pasaules ļaunums. Jā, ar nepilnībām ir pārpilna jūsu pasaule, bet kad jūs
Pastāvīgi koncentrēt uzmanību uz nepilnībām, jūs brīvprātīgi aplaistāt cilvēces nepilnīgās apziņas nezāles ar savu dievišķo enerģiju. Skatieties, ko jūs aplaistāt, kam jūs tērējat Dieva doto enerģiju, pastāvīgi saglabājiet savu vibrāciju līmeni jums maksimāli iespējamā līmenī. Bet tiešām ir ļoti grūti pastāvīgi saglabāt savu apziņu tīru, atrodoties nepilnību vidū. Bet to darīt jums ir nepieciešams. Izmantojiet visu, kas jums palīdzēja paaugstināt jūsu apziņu. Dzēja, mūzika, daba, rotaļas ar bērniem, ziedi. Veltiet jūsu uzmanības enerģiju tikai pilnīgām izpausmēm. Atrodieties starp nepilnīgām izpausmēm, bet neļaujiet šīm nepilnībām pārņemt savā varā jūsu apziņu un jūsu dvēseli. Kad jūs sākat koncentrēties uz pilnīgām dievišķām izpausmēm, jūs paceļat savas vibrācijas, jūs kļūstat laimīgs cilvēks, bet neaizmirstiet, ka jūsu pienākums arī palīdzēt visām dzīvajām būtnēm. Šī visuma likums ir tāds, ka augstākais kalpo zemākajam. Tam, kuram ir pietiekoši paplašināta apziņa, ir pienākums palīdzēt saviem jaunākajiem brāļiem un māsām. Un mēs rādām jums tādu piemēru. Paskatieties, cik enerģijas un pūļu mēs veltām tam, lai palīdzētu jums atvērt jūsu dievišķās patiesības izpratnes lotosu. Es nerunāju neko tādu, ko jūs nebūtu jau agrāk zinājuši. Jums ir palicis pavisam nedaudz. Dzīvē rīkoties atbilstoši jūsu iegūtajām zināšanām. Es esmu jūsu brālis Gautama.